Žik-žik-žik raidījām ciklus saimam barbārtam žik, pirmīs raidījāms jau klot. Nu, jīmā mēs stostāsim vairam par tādu profesiju, kai ugundziesies. Gastāsim Baļsts guņdziesiebas i glopšanas dīnesta depo Rāziknī, sazatiksim ar skautu i gaidu kustēbas jaunīšim Babolē, gan arī izapazēsim ar guņdziesieju Artūru Punculu, kas muzicē grupā Baritoni. Raidījumu ciklam saimam ar bārņiem Žik pirmīs raidījums jau 25. Septembrī 2016. Kanāla RTV Vislatvijas apraidī, 26. Septembrī 2018.30. Kanāla RTV Vierzemis apraidī Latgulas regionālajā televīzijā, ka arī nedēļi pēc tam 3. Oktobrī 2015. Kanālā TV 24.